Dienu pēc valdības lēmuma piešķirt izglītībai papildu 30 miljonus eiro nākamgad, izglītības ministrija aicināja sociālos partnerus uz sarunu par to, kā labāk šo naudu tērēt. Ar 30 miljoniem pietiktu, lai pedagogu algas jau no janvāra palielinātu par 2,6%. Tas ir mazāk nekā solīts iepriekš. Tagad ministra piedāvā labāk šo naudu ieguldīt jaunā algu finansēšanas modeļa ieviešanā tikai no nākamā gada septembra. Tas izlīdzina to nevienlīdzību, kas šobrīd ir gan skolotāju atalgojumos dažādos reģionos, jo tas šobrīd ir balstīts uz demogrāfiju un līdz ar to arī bērnu izglītības kvalitātei. Tas ir tāds liels trieciens. Bet būtībā ir jautājums, vai mēs gribam domāt par nākotni un redzēt, ka šis atalgojuma izmaiņas notiek caur modeli, nevis vienkārši caur likmes kāpumu. Citās domās ir arodbiedrība. Tāpat būtu piekritusi mazākam algu kāpumam nekā iepriekš tika prasīts, bet solīto algu kāpumu pilnā apmērā saņemt vēlāk. Diemžēl nozares ministrs nostāja ir tāda, ka algu grafiks ir pilnībā jāiesaldē un ka šī nauda ir jānovirza vienas reformas īstenošanai, kas aptver tikai daļu no pedagogiem un kur tur arī nav paredzēts nekāds algas pielikums. Tiesiskais nihilisms nav pieļaujams, ka uzticēšanos vēl vairāk nevajadzētu graut, ka likumi ir jāpilda un valdības lēmumi ir jāpilda, ja? Un tikai tad, ja tev paliek pāri nauda, tad tu vari sākt īstenot kaut kādas savas jaunas ieceras, savus jaunus sapņus. Saistībā ar šo situāciju trešdien sasaukta pedagogu arotbiedrības padomes ārkārtas sēde, uz kuru aicināti arī politiķi. Arī no savas puses izglītības ministrija plāno organizēt vēl vienas sarunas, lai panāktu kompromisus. Vita Onstrate, Edgars Boļkevičs, Latvijas televīzija.